Oktobra beigās Meža sertifikācijas padome sadarbībā ar Daugavpils universitāti jau trešo reizi organizē startautisko konferenci Dabas resursu ilgtspējīgā apsaimniekošana Baltijas jūras reģiona valstu ekonomikas attīstības virzītājspēks, kuras ietvaros tiks izvērtēti jautājumi, kas saistīti ar dabas resursu racionālas un ilgtspējīgas izmantošanas pamatprincipiem Baltijas jūras reģiona valstīs. Konferences gaitā pirmām kārtām es gribētu sveikt visus tos cilvēkus, kas saduši iespēju ierasties Daugavpils universitātē, lai uzstātos gan uzziņojumi, lai piedalītos diskusijā par svarīgiem jautājumiem, bet īpaši sveiciens tiem, kas mērojuši ļoti tālu ceļu no Šveices, no Polijas un Garijas. Konference īstenībā ir ne tikai zinātniska, tā ir arī praktiska. To arī apliecina dalībnieki, ja, kas ir reģistrējušies. Teiksim, mēs visi gribam iegūt, protams, saimniecisko kaut kādu labumu, un mēs zinām, ka arī zināmā mērā mūsu ekonomika balstās uz šo tiem. Dabas resursu izmantošanu, jā. Un otra savukārt ir puse, lai teiksim, mēs arī atstātu kaut ko nākamajām paudzēm, lai šī dabas resursu ilgtspējīga izmantošana notiktu ilgtermiņā, jā. Un mēs nevaram tā, teiksim, paņemt visu, izmantot, un mūsu bērniem nekas nepaliks pāri. Un tāpēc šie jautājumi vienmēr ir bijuši tādi pietiekami sarežģīti. Vairāk nekā 140 dalībnieki, uzņēmēji, dabas resursu apsaimniekotāji, ministriju pārstāvji un zinātnieki diskutēja par samērīguma un paritātes principiem, dažādām vides aizsardzības metodēm, kā arī riskiem, kas var ietekmēt dabas resursu ilgtspējīgu apsaimniekošanu. Aplūkoja arī dabas resursu sertifikācijas dažādas sistēmas un apsprieda to nozīmi un ietekmi meža un dabas resursu ilgtspējīgā izmantošanā. Daugavpils kā pilsēta ir ārkārtīgi svarīga kā viens no reģionālajiem centriem, un Daugavpils universitātē un Daugavpilī ir ļoti laba attieksme attiecībā, ja mēs skatāmies pret tādu līmeņu pasākumiem, un tas mums ļoti palīdz. Racionāli un ilgtspējīgi apsaimniekojot, mēs esam bagāti ar to, ka mums ir ļoti labi dabas resursi, un tieši tas ir tas mērķis, lai mēs varētu sublimēt visu šīs te zināšanas. Latgala tas ir reģions, kurš ir mums visai Latvijai ārkārtīgi svarīgs. Konferences gaitā dažādu nozaru pārstāvi apsprieda arī sadarbības iespējas un to paplašināšanas nozīmes starp Baltijas jūras reģiona valstīm atšķirīgu viedokļu kontekstā Eiropas Savienības līmenī. Pamatā tas vienojošais vienmēr mums ir tas vārdiņš bioekonomika. Tas ir tāds modas vārds zināmā mērā, bet tas raksturo tautsaimniecības virzienu, kur pamatā ir Latvijas dabas resursi. Cilvēki nesaprot, kāda atšķirība ir starp to, ka mežu cērt un izcērt. Mežsaimniecības būtība ir kokus cirst un atjaunot, izmantot augošos un nākošajām paudzēm stādīt vēl labākus. Galvenais, ka ir tā diskusija, kad to mēs veidojam kopā ar universitāti. Darba kārtības četrās sesijās klātesošie diskutēja arī par vides aizsardzību un juridiskām niansēm šai sakarā. Es mēģināšu pieskarties tādām mazliet specifiskākām tēmām un paspēlēties par to, kā tad mums tās attiecības starp sabiedrības interesēm un privātpersonas interesēm ir sakārtotas. Man, ja godīgi, šobrīd pašam izskatās, ka vairāk tie svaru kausi ir sasvērti uz sabiedrības interesēm un mazliet tiek piemirstas privātpersonu īpašnieku intereses. Šīs ir vien dažas no tendencēm, kas ietekmē dabas resursu izmantošanu un sabiedrību kopumā. Ekonomisko un sociālo interešu ievērošana Baltijas jūras reģiona valstīs un Eiropā ir līdzvērtīgi aktuāla, un atšķirīgie viedokļi šoreiz ir ceļš uz to, kā rast balansu starp dažādajām ar dabas resursiem saistītajām jomām.